Kā tas ir pārcelties pāri ekvatoram un sākt dzīvi pilnīgi citā zemeslodes pusē? To zina pastāstīt Umza Razana-Koto, kurš ir no Madagaskaras, bet tagad savu dzīvi veido Talsu novada Mērsragā. Nedz geogrāfiski tālas zemes, nedz valoda, nedz atšķirīga daba viņam nav šķērslis, lai veidotu mājas tik tālu no dzimtenes. Ar Umzu un viņa tuvajiem tikās Ina Strazdiņa. Kad viesojamies Mērsragā Ceriņu ielā vēl līdz košam krūmu plaukumam tālu, bet pūpoli gan jau laukā. Un ar Gabrielu Luisu, piepalīdzot baltajai vulenai, spēlē futbolu, un tas ir mirklis diviem. 8-gadīgā Gabriela tētis mūsu izpratnē ir no otras pasaules malas, no Madagaskaras. Visus šos gadus gan darba, gan sadzīves dēļ viņi bijuši spiesti ilgāku laiku dzīvot arī šķirti. Un tagad viss. Unze ir pieņēmis lēmumu sākt pastāvīgu dzīvi Latvijā, lai būtu kopā ar ģimeni. Ar mērsradznieci Aiju Madagaskarietis agronomijas zinātņu doktors Unze iepazinās internetā pirms nu jau 13 gadiem. Jūs zinājāt par Latviju? Kopš bērnības mani vienmēr ir interesējusi pasaules geogrāfija. Es visai labi zinu gan valstis, gan galvaspilsētas. Zinu bijušās PSRS republikas, bet es īpaši paturēju prātā Latviju kā jaunu valsti, lai gan, protams, zinu, ka tā jau iepriekš ir bijusi neatkarīga. Man ļoti patīk izzināt jaunas vietas, jaunas zemes. Es neko daudz nezināju. Tas bija interesanti. Un, kad sākām runāties, jā, komunicējām tālāk, likās, tie ir interesanti uzzināt visu par viņiem. Es pat vēl sāku meklēt Google visādi informāciju. Mēs rakstījām Google tulkošanas sistēmā un tādējādi viegli varējām komunicēt, sarakstīties. Es visu pārtulkoju latviešu valodā. Aija man rakstīja latviski. Aija, kad abi sarakstījās, vēl bija Mērsragā, bet tad devās strādāt uz ārzemēm. Pēc kaut kādu pusgadu es aizbraucu uz Austriju strādāt. Un tad jau mēs kaut kādu, es neatceros, kurā gadā satikāmies Austrijā. Es tobrīd nedaudz vairāk par 3 mēnešiem stažējos Beļģijā, un tas man deva iespēju aizbraukt uz Austriju, lai pirmo reizi klātienē satiktu Aiju. Tas bija 2013. Gada oktobris, Grācā. Tā bija vasara, kad pirmo reizi Unz atbrauca uz Latviju. Un viņš kā agronomijas speciālists aizrautu elpu lūkojās uz Latvijas sazaļojušajiem laukiem. Mēs braucām kaut kur stendē vai kaut kur mēs braucām tieši garām. Jā, viņam ļoti patik visi tie lauki, visi. Viņš ļoti gribētu strādāt, palikt. Es pirmo reizi atbraucu vasarā un redzēju laukos augam daudz kultūru. To bija ļoti skaisti redzēt. Man vairāk patīk lauki nekā pilsētas. Man ļoti patīk, ka šeit, Mērsragā, ir kluss. Ir daudz mežu. Šogad martā Aija Runzu tepat Rojā aprecējās. Reģistrēt laulību šeit esot bijis daudz vieglāk nekā Madagaskarā. Ir plāni aizbraukt uz Unzes dzimteni. Aija vēl tur nav bijusi. Gabriels Luiss ar savu Madagaskaras vecmāmeņu un citiem radiem sazinās internetā. Un tāpat kā tētis bērnībā grib kļūt par policistu, bet dabas zinības ir viens no mīļākajiem priekšmetiem. Matemātika, latviešu valoda. Un dabas zinības. Un dabas zinības, tas no tēta droši vien ir, ja? Šīs ir pirmās lieldienas visiem kopā, un tās nav ļoti atšķirīgas kā Madagaskarā, jo Unze nāk no kristīgas ģimenes, kur apmeklē baznīcu. Madagaskarā, kas ir bijusi Francijas kolonija, runā franču un malgašu valodā, kuru Unze mums arī mazliet nodemonstrē. Ajan Fadjo ar Gabriel Sansanako. Falsa inyanakavi, manrayanareo, panogazeti, eto mniu nyakunane, sort patjes. Escribe yu yus patektes, lai aitina, lai but piemums, lai net viltinaties iet, un satiktes sarunat. Esmu prieks ar mana ģimene, lai jums saņem. Paldies.
Madagaskaru, kas atrodas pie Āfrikas krastiem un teju ir 10 reižu lielāka nekā Latvija, ieskauj Indijas okeāns. Tur mēdz būt stipri lietus un arī karstuma periodi. Un arī viļņi ir citādi nekā Baltijas jūras piekristē. Starp citu, Unzes vārds malgašu valodā nozīmē lēns, stiprs, vilnis. Unze interesējas, kas ir aiz horizonta. Secinām, ka vairāk pa kreisi arī ir sala Sāremā. Un viņš teica, ka izbauda šo mieru un ļoti cer, ka Latvija kļūs par viņa mājām, kur augs viņa Gabriels Luiss un noderēs arī agrozinātnēs iegūtais doktora grāds. Ines Trazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.